Jā, traģiski stāsts tātad. Eju pa ielu, skatos uz jaunām skaistām meitenēm, brīnos, kāpēc viņas uz mani neskatās. Iekāpju pārpildītā trolejbusā, stāvu, skatos apkārt, beidzot viena pati tuvākā. Ja paskatās uz manu pusi, man liekas diezgan tā atsaucīgi, pēc tam pieceļas un saka, lūdzu, sēdieties. Labi, ka vēl nepateica onkolīt. Es šausmīgi neciešu šito vārdu. Rozes, lilijas es tavā ceļā kaisi dur. Vara pīksni debes vēl vebaļā raisi tu. Kakla rotu tev no spožam zvaigznēm taisi tu. Ja zinātu, ka mani mīli tu. Abi mēsu sapņa putna spārniem uzsēstos, teiksmainajos paradīzes dārzos nolaistos. Mīkstos dūnus pilvenos tad abi apsēstos un svaidītos ar zepaiksnēm mako ņos. Rozes, lilijas es tavā ceļā kaisi tu, tevim šatā čurtur šo to vaļā raisi tu. Un ja atkal visu kopā neaiztaisi tu, tad es zinātu, ka mani mīli tu. Paldies. Paldies, kolosāls gabals, jā. Dodiet man atbalsta punktu, un es pacelšu zemeslodi. Sirakūzu Arhimeds 3. Gadsimtā pirms mūsu ēras. Dodiet man cinkoto jumta bleķi, un es jums dabūšu klozetpapīru un importa blocas. Centrāla komiteja skaļ.